Re, viss ēters ir te! Latvijā meklējot patvērumu no kara šausmām ir ieradušies vairāki 10 000 Ukrainas iedzīvotāji. Par aktuālo bēgļu uzņemšanā jau to daļu arī plašāk stāstīs Ilze. Jā, viņi šobrīd devusies arī uz bēgļu atbalsta centru, tepat Rīgā. Ilze, lūdzu, vārds tev. Labrīt. Labrīt, jā, kara darbība Ukrainā joprojām turpinās un patvērumu meklētāju skaits nesarūp. Tūlīt noskaidrosim par situāciju ar bēgļu izmitināšanu, kāda tā ir Rīgā, un uz sarunu esmu aicinājusi Pēteri Grūbi, Rīgas atbalsta centra Ukrainas iedzīvotājiem vadītāji. Labrīt, Pēteri. Labrīt. Cik tad liela interese no patvērumu meklētājiem šobrīd ir Rīgā? Principā pirmreizējās reģistrācijas ir mazinājušās, tā kā nedaudz ir noplecis. Rīgā kopā mēs šobrīd esam reģistrējuši apmēram 16 800 cilvēkus. Šis skaitlis no vienas puses gan samazinās, gan palielinās, jo ir cilvēki, kas aizbrauc, ir cilvēki, kas maina pašvaldību, brauc uz citām pašvaldībām. Un, protams, attiecīgi katru dienu brauc arī klāt. Jā, vakar valdība pieņēma grozījumus, kas paredz, ka pašvaldības drīkstēs izvēlēties Ukrainas karabēgļu izmitināšanas termiņu un būs arī lielāks valsts atbalsts. Kā šie grozījumi ietekmēs tieši Rīgas pašvaldības atbalsta centra darbību? Teikšu, tā ietekmēs pozitīvi, jo ar esošajiem noteikumiem, kas bija no 1. jūlija, Rīga, diemžēl, nevarēja atļauties vairs cilvēkus izmitināt šajās izmitināšanas vietās, kas Rīgā ir. Nu, ar šiem grozījumiem atkal, teiksim tā, tūlīt varēsim sākt cilvēkus izmitināt, lai gan uz īsāku laiku, uz 2 mēnešiem tikai, bet vismaz cilvēki nepaliks uz ielas. Vēl gribēju jautāt, cik godprātīgi Ukrainas civili iedzīvotāji, kā saka, uzņem un pieņem to, ka Latvija sniedz viņiem atbalstu un palīdz, un vai šis te atbalsts tiek godprātīgi izmantots un palīdzību saņem tiešām tie, kam tā ir visvairāk vajadzīga? Nu, uz kopējo skaitu to tā pateikt ir ļoti, ļoti grūti tā precīzi atbildēt. Droši vien, ka ir jau kāds, kas arī to izmanto varbūt negodprātīgi, bet es domāju, ka lielākajā daļā ir jāņem vērā, ka karš Ukrainā ir, un šie cilvēki šeit nav tāpat vien, tātad palīdzību viņiem ir jāsaņem. Kāda šobrīd tad ir vēl Rīgas pašvaldības un arī šīta bēgļu centra iespējas palīdzēt Ukrainas civili iedzīvotājiem? Nu, principā šis te pakalpojumu klāsts ir palicis tāds pats, kā viņš bija līdz šim. Cenšamies noturēt kopā centrā visas vajadzīgās instances, lai šiem cilvēkiem visas formalitātes nokārtotos maksimāli ātri. Šī centra galvenā doma ir viens pieturs aģentūra, lai cilvēkiem nebūtu jāskrēt pa visu pilsētu, jāstājās, teiksim, vienās rindās ar mūsu pašu iedzīvotājiem, un nu, lai tas būtu ātrāk un vienkāršāk, un patiesībā vienkāršāk arī mūsu instancēm. Šis centrs jau darbojas vairākus mēnešus. Ieskicējiet, kāda ir jūsu ikdiena? Ikdiena ir diezgan raiba, darbs ir, teiksim tā, ļoti interesants, spraiks, katru dienu kaut kādas jaunas nianses, jaunas lietas parādās, viss principā, jā, ļoti raibi. Kādu jūs redzat situāciju rudenī? Nu, to ir ļoti grūti prognozēt. To, laikam, zina tikai daži cilvēki pasaulē, tas viss ir atkarīgs to, kā virzīsies šis te karš, kādi būs notikumi. To tiešām ir grūti prognozēt. Vai patvērumu meklētāji no Ukrainas arī mēģina iesaistīties Latvijas darba tirgu un kā viņiem sūdz? Jā, un ļoti aktīvi. Ļoti aktīvi. Sākotnēji mēs to tā tik labi nezinājām. Bija tikai nodarbinātības valsts aģentūras dati, bet tad mēs centrā izdomājām arī tādu lietu kā darba birža. Mums ir notikušas jau 4 darba biržas, kur mēs esam piedāvājuši krietni virs 1000 vakancēm, un tie rezultāti ir ļoti labi. Darba devēji nāk ar prieku un nāk atkārtoti, jo tiešām izdodas. Jo laikam cilvēkiem ir svarīgi tikties acs pret aci, un tās lietas tiek sarunātas daudz ātrāk. Jā, paldies par šī rīta sarunu, par to, ka apstāstījāt un pastāstījāt, kāda situācija šobrīd ir Rīgā ar bēgļu izmitināšanu. Paldies par sarunu un, protams, ceram, ka vakar valdības pieņemtie grozījumi krietni vien atvieglo šo te situāciju un arī Ukrainas patvērumu meklētāji ir vien vairāk varēs iesaistīties Latvijas darba tirgū, tādējādi atslogojot pašu.